Spilgtākās atmiņas viennozīmīgi ir pirmā dopa finiša, tur, kad iznāk ārā uz karjeru. Tur bija kaut kā tā tik ļoti iededzies, nu gribējās tā braukt un braukt ātri un pirmajā dienā nesačakarēties un, protams, ka tā baigs sadomāties, tad notiek tieši tas. Ieiezdījos tad tajā Valnika, nu jā, ka nāk ārā no karjera un tad tur tika būtiski salabota ģeometrija mašīnai un noteikti ir pats spilgtākais, jā, ko es atceros no CSI. Gribētos uzslavēt CS ralli organizatorus, jo, nu, manuprāt, ka tas CS rallijs ir kā minimums dzirdamāks par pārējiem rallijiem. Ja mēs runājam par nacionālā čempionāta posmiem, par nacionālā čempionāta rallijiem, tad noteikti CS ir dzirdamāks. Nu, var tā kā redzēt, ka čaļi viņam vairāk gatavojās, nu, organizatori un šie paši video un reklāmas uzlīmes jau, nezinu, gada sākumā vai pat iepriekšējā gada beigās. Protams, visi tie dopi tādi pērlēm apbērti un ceļi ir forši, interesanti. Es noteikti, jā, viņš ir īpašāks, jā. Protams, cilvēkiem pašiem vienam otru jāpieskata, ne? Jāmēģina pieiet un kaut kādā veidā viņam var iestāstīt. Hei, vecītā mašīna nāk tiešām lielā ātrumā, tas apstāšanās ceļš arī ir milzīgs. Nu, jāskatās līdzi un tiešām nestāvēt tajās taisnes galos tā tieši pa ķērienam, ārējās līkuma malās vai kaut kur vispār ļoti tuvu trasei, kur varbūt kāds grib izdomājis, nu nezinu, vai griezt drusciņu līkumu vai nesanāk kaut kāda izeja no iepriekšējā līkuma. Tas noteikti baigi būtu, nu, tā kritiski jāapsver. Kad nostājies dopa malā, tad apmēram paskaties, kur tā mašīna nāks, kur tie akmeņi varētu lidot, kur, ja nu tā mašīna lido ārā no ceļa, tad kur viņa varētu lidot, nu, kur ir reāli, kur nē, nu, loģiski tādās vietās nevajag bojāt tos svētkus nec pašiem, nec sportistiem. Visi tiekamies CSIs, rallijā CSIs, 4. 5. augusts, gaidīsim jūs! Tiekamies CSIs!